Informācijai par bijušā valdības vadītāja tā sauktajiem specreisiem joprojām ir daudz nezināmu detaļu, piemēram, kādas bijušas ēdināšanas izmaksas valdības vadītāja īpašajos reisos. Valsts kancelēja atbildēs ir lakoniska un atbild tikai rakstiski, norādot, ka ēdināšanas pakalpojumi iekļauti lidojuma pamatcenā atbilstoši pasažieru skaitam un rēķinā netiek īpaši izdalīti, par visu pakalpojumu tiek norādīta viena summa. Šādam apgalvojumam nepiekrīt vairāki Latvijas televīzijas informācijas avoti, kuri norāda, ka ir jābūt iespējai izsekot līdzi katrai izmaksu pozīcijai. Atkarībā no izmantotajiem pakalpojumiem izmaksas atšķirsies. Latvijas televīzijai zināms, ka no 18 valdības galamērķiem laika posmā no 19. Gada janvāra līdz 23. Gada septembrim, kas apmaksāti no valsts pamatbudžeta līdzekļiem, uz 11 galamērķiem ēdināšanu valdības specreisos nodrošināja restorāni, restaurators FBO Rīga Catering. Ēdināšana izmantota gan salīdzinoši garākos lidojumos, piemēram uz Portugāli un Franciju, gan arī lidojot uz Poliju, Čehiju, Dāniju un Vāciju. Latvijas televīzijas rīcībā ir arī restorāna ēdienkārte un tā ir pietiekami daudzveidīga. Uz borta brokastīs var pasūtīt gan auzu pārslu putru par 8 eiro, gan arī melnā kaviāra izlasi, kurā 90 gramu porcija maksā 200 eiro. Tāpat uzņēmums piedāvā arī vīnziņa Raimonda Tomsona īpašo dzērienu karti. Pakalpojums sniedzējs FBO Rīga rakstiskā atbildē norāda, ka bāra un dzērienu kartes piedāvājums šajos valdības reisos nav izmantots. Par ēdieniem atbildes nav tik konkrētas. Atbildē norādīts, ka ēdieni pasūtīti, taču nenorāda, kuri ēdieni piegādāti konkrētajiem lidojumiem. Detalizētāka informācija nav gatavs sniegt arī bijušais premjers. Viņa preses pārstāvis rakstiski norāda. Jūsu jautājumos minēto reisu pasūtījumus veica valsts kancelēja. Lūgums pēc atbildēm vērsties minētajā iestādē. Un kā jau minēju, valsts kancelēja norāda, ka izmaksas iekļautas pakalpojuma cenā. Ēdināšanas izmaksas nesot zināmas arī ceļojumu birojam, kas organizē speciālos lidojumus. Mums ir attiecīgi rēķins par pakalpojumu, kurš ir dienā rindiņā un tur netiek izdalīt ēdināšanā vai tur. Vai kas tur ir, nu, kāda konkrēta ēdināšana, kas to nodrošina mums, tad tas no otras puses, nu, no mūsu piegādātāja puses ir komerc informācija, viņi mums to nesniedz. Mums nav tā informācija. Mēs tikai veicam šo tā apmaksu par pakalpojumu. Tieši atklātības trūkums bija iemesls, kāpēc valsts kontrole sāka padziļināti pētīt šo jautājumu. Tagad valsts kancelēja kontroles secinājums apstrīdējusi. Valsts kontrole pētīja, kā 3 gadu posmā tika organizēti speciālie reisi valdības vadītāji un viņa pavadošās delegācijas komandējumos no 21. Līdz 23. Gadam. Galvenokārt skatoties tātad speciālo lidojumu tiesiskuma aspektus, atbilstību likumiem, likuma prasībām. Otrkārt mēs skatījāmies arī ekonomiskuma aspektus, tātad vai ir izvēlēts maksimāli ekonomiskākais brauciena variants. Un, protams, saistībā ar to tad arī dažādi cits jautājums, piemēram, kā vispār tiek organizēti komandējumu iepirkumu valsts kancelē. Lai gan visām valsts kontroles revidētajām iestādēm ir tiesības ziņojumus un starpziņojumus apstrīdēt, tā šo iespēju izmanto visai reti. Valsts kancelēja starpziņojumu apstrīdējusi. Tāpēc 27. martā sasaukta valsts kontroles padomes sēde, kurā skatīs to skait valsts kancelējas iebildumus. Līdz ar to drīzumā pēc tam varētu gaidīt arī ziņojumu gala versiju un publiskošanu. Zandozo Balodilovs Peršavicis, Latvijas televīzija.